Labdien! Tā kā tie, kas ir izturējuši, iestiprinājušies, jums jābūt, nu, pēc spriežot pēc aprēķiniem no kafijas, pēc 10 minūtēm jums būs hop, būsiet pamodušies atkal. O, tieši uz jautājumu pusi. Tad, kad man pirms pusgada uzrunāja, vai es varētu atbraukt uz šo fórumu un pastāstīt par aktuālām tēmām un ko, kādu aktuālo tēmu arī varētu piedāvāt, tad es apdomāju. Tobrīd man bija divas aktuālās tēmas. Tas bija klients, komunikācija ar klientu, jo es biju procesā ar to, kā arī vēl viena tēma bija par to, kā man bija jāmainās, lai es varētu turpināt strādāt tajā vidē, kurā es strādāju šobrīd. Un kā ziņa atpakaļ nonāca, ka jā, mēs gribam dzirdēt par komunikāciju ar klientiem, jo tā ir lieta, kas ir, nu, tāda... Tā ir lieta, kas nāk līdz visu laiku caur uzņēmēju darbībai un katram un tā tālāk. Un tu padalīties ar manu pieredzi, kāda man tā ir bijusi. Tas, ko es izvēlējos arī stāstīt, tā kā man tā bija aktualitāte, komunikācija ar klientiem un ne tikai, jo komunikācija ar klienta klientiem, solīts jau nākamajā solītī. Tā aktualitāte ir, kā teikt, kā tāds process, un tagad bija pusgads pagājis, un tad, kad es šo tēmu iedevu, bija arī kaut kādas attīstībā manā uzņēmumā, manī, un arī to kā, nu, kā tas viss attīstījās, tad tas ir, šodien es gribu padalīties ar lietu, kas man ļauj būt atbrīvotākai un panākt rezultatīvāku, tā kā, rezultātu, labāku rezultātu ar klientiem, izmantojot dažādus rīkus komunikācijā ar klientiem un klientiem. Tas ir līdzīgi, kā pieņemsim tagad, es esmu nedaudz uztraukusies, tā kā, nu, parasti ir tie rīki vai kaut kādas metodas, ka jums, kas jums jādara, ka jūs esat publikas priekšā, un kā viena, teiksim, iedomāties, ka publika ir kaila, un tad paliec tāds atbrīvotāks. Nu, man diemžēl tas nepalīdz, jā, tā kā man ir jāmeklē šajā, kā teikt, priekš uzstāšanās kāda cita rīki, bet šobrīd es padalīšos ar to, kas man palīdz strādāt ar klientiem. Jā. Un tad sākumā es pastāstīšu, iepazīstināšu ar sevi, kas es esmu un ko es daru un kāpēc es daru to, ko es daru. Tā, lai būtu konteksts. Es strādāju sapņu darbu. Tas tiešām ir sapņu darbs, tāpēc, ka pirms daudz gadiem, teiksim 15 gadiem vidusskolā, es iemīlējos zinātnes komercializācijā un zinātnes menedžmentā. Man bija iespēja pārstāvēt Latviju pasaules jauno zinātnieku konkursā, un mēs tikām aizvesti Vācijā, kur automašīnu industrijā un arī citās nozarēs parādīja, ko var izdarīt ar matemātisko modelēšanu, ko var izdarīt, kādā veidā arī viņi to teorētisko zinātni pārved uz pielietojumu zinātni. Es iemīlējos un tad es iedomājos, ka tas, ko es dzīvē gribu darīt, ir, nu, tādā sajūta līmenī, ka tur ir zinātne, tur ir dziļa zinātne, tur ir uzņēmēja darbība un tur ir ļoti jēgpilns rezultāts. Tas nozīmē, ka es daru jēgpilnu lietu, es to daru gan zinātnē, gan uzņēmējiem, kā arī es atrodos starp cilvēkiem un es strādāju ar to, kas man ir svarīgi, kas palīdz man attīstīties un kas palīdz man izkopt manas prasmes. Un, kā teikt, arī to var darīt kā tādu procesu, ne tikai man ir viens mērķis, ho, es gribu nopelnīt miljonu, bet es ieraudzīju to kā tādu. Un tur bija tik daudz skaista pozitīva lieta, un jā, šobrīd, ja skatās tās visas pozitīvās lietas, kas ir šobrīd manā darbā, jā, tas ir mans sapņu darbs. Es esmu tur, kur, par ko es sapņoju pirms 15 gadiem, un bija vajadzīgi 15 gadu, lai, teiksim, līdz šim darbam nonāktu. Jau toreiz, tad, kad es sapratu, ka es esmu iemīlējusies zinātnes komercializācijā, es sapratu, ka man ir tad arī jātīsta sevī prasmes, jo tajā brīdī, tajā punktā, kad es biju, es nezināju,
pat, teiksim, kuri jānos, jāiestājās kādā augstskolā, lai es varētu nonākt tajā punktā, ko es esmu tā kā iedomājusies. Es tikai tādā sajūta līmenī, intuīcijas, sapratu, kuras prasmes man jāattīsta. Es sapratu, ka man ir jāpārzina, jābūt spējīgai komunicēt un strādāt zinātnē. Es sapratu, ka man ir vajadzīgas prasmes, kas menedžmenta prasmes, vadības prasmes, kā arī saprast vispār, vai man izdodas tāda lieta kā uzņēmējdarbība, vai es esmu stresa noturīga, cik tas, kā tas ar manu personību, vai tas korelē, vai tas mani, kā teikt, salauž, un es ir kaut kāds mērs, kam es nevaru, vai robežs, kam es nevaru pārkāpt pāri. Līdz ar to, jā, es izvēlējos studēt matemātisko modelēšanu, es pabeidzu doktorantūru matemātiskajā modelēšanā, lai būtu spēja komunicēt ar zinātniekiem. Paralēli es strādāju kā projektu vadītāji, sākumā ar kultūras, turisma projektiem, un tad jau ar zinātniskiem projektiem. Un tad pienāca man tāds, tā kā tāds lūzuma brīdis, ka es sapratu viss. Es esmu gatavs sākt mēģināt sevi, vai man ir kaut kas, vai man sanāk uzņēmējdarbība, vai es varu to darīt. Un tad, tad radās mans pirmais noslīcinātais kucēns jau, kas ir sociālais uzņēmums Lude. To mēs radījām ar savu draudzeni, man bērnības draudzeni kopā. Un tas bija uzņēmums, kas ražo dizaina paklājus no tekstila atkritumiem, un to darīja seniori, kas bija pārkvalificēti. Un šis bija, ka teiksim, tāds, tas uzņēmums bija uzbūvēts diezgan tā, nu, tā kā ar manu jēgpilno, ja tu visi gribi darīt uzņēmējdarbību, kuram ir jēga, kuram ir pozitīva ietekme un tā tālāk. Tas bija perfekts tāds, nu, tā kā uzņēmums, izņemot to, ka to produktu toču nevienam nevajadzēja. Ar klientiem komunikācija bija tāda, nu, ka tu to paklāji tā, nu, pērc. Un, teiksim, no tāda aspekta, tas nebija pareizi, bet vispārreiz bija, jā, es sapratu atkal to, ka man uzņēmējdarbība ļoti patīk. Mēs arī ar draudzeni izrunājām to, ka viņi teica, viss, es neesmu uzņēmēji, man labāks, es esmu darbinieks labs, es sapratu, nē, man patīk, man to vajag, un es to gribu. Un tagad arī iepriekš arī runāju, stāstīju par to, ka tev jāsaprot, tie, kāpēc nekļūt par uzņēmumu, vai tu esi gatavs to nolikt malā. Es, jā, ir, teiksim, uzņēmē diezgan traki cilvēki, kas ir gatavi nolikt malā, teiksim, arī bērnus, pateikt viņiem, nē, es arī jums laiku nepavadīšu, un man ir atbilde, kāpēc. Tāpēc, ka es daru to lietu, un jā, un viņi stāv pāri, kaut kādām tādām lietām cilvēciskajām, ko, teiksim, cits cilvēks nesaprastu. Es to daru arī, jā, es to daru, atzīšos, un tāpat laikā mani bērni man atbalsta, jo viņi zina, kāpēc es to daru, un vēlāk es jums pastāstīšu, jo tas arī ir personiski arī viņiem. Jā, tad es noslīcināju pirmo kucēnu, un tad es sapratu, jau, ka tas kucēns bija tā kā pats, viņš nevis noslīcināja, viņš pats slīka, es sapratu, ka man sociālā uzņēmējdarbība ir pamaz, es gribu tomēr atpakaļ zinātnē, atpakaļ, es gribu kaut ko lielāku industriju, es gribu lielāku ietekmi, un apmierināt savu to lielo ego, kas man tur bija, teiksim, šiem gadiem krājies. Nu jā, un tad pienāca brīdis, ka mans tēvs ir izgudrotājs, un es teicu, jā, vienu ideju, konkrēti jau tādu, kas bija iezīmējusies gadiem ejot, mēs komercializēsim kā ģimenes uzņēmums, un es esmu gatava to darīt. Un sākās mans ceļš, kas ir šīs mans sapņu darbs. Teiksim, tas viss patīkamais un tas labais, par ko es biju izsapņojis, tie ir, teiksim, 10% no tā, kas ir ikdienā. 90% tas ir tāds ļoti smags, disciplinēts darbs, 24/7, pēdējos gadus bez atvaļinājumiem, un tik uz priekšu. Un tad solīt atpakaļ. Par šīs dienas tēmu vēl. Tad, kad es biju izsapiņojis par tām prasmēm, lai es varētu būt tur, kur es esmu šobrīd, klients un komunikācija klientu un arī slīcinot pirmo kucēnu, nebija manā tēmā un arī nebija attīstīts man šīs prasmes. Un šobrīd man uzņēmā jāsāk jau ir komunicēt ar klientiem, un es varu teikt atklāt, ka jā, ka kopš es esmu
Alīnas uzņēmuma līdzdibinātājiem vadītāji. Tas ir oficiāli uzņēmums 3 plus vēl pusotrs gads. Šobrīd es varu teikt, jā, man beidzot ir sapratne, ko darīt ar maniem klientiem. Un tagad man tā pēdējā pusgada tēma bija domāt, ko darīt ar klienta klientiem. Un tāpēc jums es arī vēlos, nu tā, sāksim to pirmo solīti. Kāda ir tā mana pieredze, ko es daru un kā es komunicēju ar klientiem, lai es justos ērtāk un tas būtu veiksmīgāk. Tad tā kā ieskatām vēsturē, ka pēc tas ceļš ir bijis tik tā kā tāds, viņš nav bijis viegls. Es atceros savu pirmo tādu lielo komunikāciju ar klientu. Tas bija, mēs bijām tas jauns ņēmums, mums ir mūsu ideja. Kas ir eko produkts, eko alternatīva toksiskiem materiāliem. Un man ir saruna ar lielo korporācijas klientu, kurš šobrīd ir pasaulē lielākais ķīmijas koncerns, kas ražo šāda tipa produktus, kas ir toksiski. Mēs esam eko alternatīva un man notiek saruna ar viņu, protams, tā elektroniskajā vidē. Un es atceros to pirmo sarunu, viņa bija tik briesmīga, neveiksmīga un tā tālāk. Es sēžu, sarunā esmu es, ir mans biznesa partners, un pretī sēž 5 no korporācijas. Tur bija no Indijas cilvēks, bija no Amerikas cilvēks, bija no Eiropas cilvēks, un bija cilvēks, kas atbild nu, pasaules līmenī par intelektuālo īpašumu. Tā. Un es atceros, kā man sirds kāp mutē ārā, tāpēc, ka nu, salīdzinot ar korporāciju, jauns uzņēmums, kuram patents vēl nav uzrakstīts, nu, tas viss vēl ir priekšē, to pat tu nesaproti. Un tajā brīdī tu vēl esi tāds, ka tu prasi, kā man komercializēt zināti, kas ir pirmais solis, kas ir nākamais un tā tālāk. Tu esi tādā haosā. Un tā saruna arī bija tāda, ka tu pat nezini, kas tev tam klientam jāprasa, kas tev ar viņu jārunā. Jā, tu atceries, bija taču mums teoretiskie kursi. Stāstīja, ka ir pareizie jautājumi, kuri ir nepareizie jautājumi klientam. O, kuri bija pareizie jautājumi? Un tu tas stress, tas bardaks galvā, viņš notiek. Tev notiek arī tā saruna. Tepat laikā es neesmu padomājis, ka es atrodos telpā, kur kaut kāds eho un nāk, no, nāk vēl skaņa tāda, ka traucē visai tai komunikācijai un pēc, teiksim, tā skaņa bija tā izprovocējis mana biznesa partneri, viņš atradās to brīdi citā vietā, ka man liekas, viņš gribēja man pažņaukt noteikti tajā brīdī. Un tu saproti, ka tu esi pilnībā izgāzies un tāpat laikā it kā neesi izgāzies, jo ir kaut kādas tomēr tās lietas, kas, nu, dabīgi notiek. Tu tā kā komunicēt, cilvēki jau nav tik traki. Nu, un, bet tomēr tās, un tepat laikā, tu saproti, bāc, ir tik daudz jāmācās, tik daudz jāsaprot, bet tā pirmā lieta ir tas, ka tu nesaproti, kā kļūt, kā to sarunu padarīt tādu cilvēcīgu, ka viņi ir dabīgi, ka viņi iet uz priekšu un tā tālāk. Nu jā, un tad, protams, teorētiski mums stāsta, pirms tu runā ar klientu, tev viņš ir jāiepazīst. Tev ir jāiepazīst, ko viņš ēd, kas viņš ir, kā viņš iet gulēt, kā viņš ceļās, kas viņam patīk, kas viņam uzvēl, kas viņam, kas, un lai gā to tu saproti, tepat laikā, kad tu runā ar tādu korporāciju lielo, tu jau par korporāciju nevar viņu tā, nu, iesegmentēt, ko korporācija ēd, kādi cilvēki tev būs pretī, reizēm tu nesaproti, vai tie būs pētnieki, kas tev būs pretī, tad tu nesaproti, kas, vai tev būs tas menedžments, kas pieņems lēmumu. Tu vienkārši nezini. Un līdz ar to tas paliek tāds daudz sarežģītāks uzdevums. Un tad tu vari sākt ar pavisam vienkāršu lietu. Ar to, ka tu paskaties uz to korporāciju, tu paskat, un tas ir pat galvenā lieta, kāpēc tu vispār strādā ar klientu, un klients kaut ko vēlās no tevīm. Jo klients ir ieraudzījis, un vai tu esi tā kā iedevis, un tu saproti, ka klients atpazīst darbu, ko tu varētu padarīt viņa vietā. Bet ne tikai padarīt to darbu viņa vietā, vai arī kā klients varētu atpazīt darbu, tas, ka tu klients redz, ka tu veicot darbu, vai arī, teiksim, tas produkts, kas veic darbu, viņš varētu būt
vai nu naudas ziņā izdevīgāks klientam, vai arī viņš redz, ka tas ir paredzamāks, tas process būs paredzamāks, kā arī, vai tu vari iekonomēt laiku. Un tās lietas, kādā veidā vispār klients ierauga tevī vērtību, un tas arī, kur tu to vērtību veido ar savu klientu. Nu jā, un tad, teiksim, ar to pašu klientu, tā komunikācija bija neveiksmīga, bet klients bija ieraudzījis, ka jā, mēs ar savu tehnoloģiju varam padarīt viņu produktus draudzīgākus cilvēkiem un videi. Un tad bija nākamais neveiksmīgais solis ar klientu. Ar korporāciju mēs bija nākamā saruna, kur tā jau bija sakarīgāka. Es uzdevu klientiem tā kā, nu, pareizos jautājumus, nevis vai tev patīk mana ideja, nu, jā, nē, bet jau tāds pareizākus jautājumus. Ko jūs šobrīd darat, lai risinātu to problēmu? Nu, kas man jau liek tā kā jau, nu, tā kā saprast, vai mans, kā mans produkts tur. Cik jūs tērējat, ja, lai risinātu šo problēmu, kas jums ir? Vai jūs arī par problēmu, vai teiksim, ir kaut kādas blakus lietas, ko mēs varam risināt, un tā tālāk. Tāpat laikā, nu, mēs to šo sarunu izdarām, tiek nolemts, jā, noslēgs ar mums līgumu, tas ir konfidencialitātes līgums ar milzīgu korporāciju. Tas arī bija vesels tās, kā, nu, teiksim, tā ir pirmā reize, ka es sēžu, man pretī ir pieci cilvēki, bet tajā sarunā es biju viena pati. Pieci cilvēki, kur ir juristi, intelektuālā īpašuma konsultanti. Es pirms tam paskatījos, ko viņi dzīvē darījuši. Es šobrīd esmu uzrakstījis vienu pasaules patentu. Viņi visu savu dzīvi, tie pieci cilvēki, bija rakstījuši patentus, pārstāvējuši patentus, ķīmijas korporācijā, un tu saproti, tur ir vienos vārtos, ko es vispār mums ir jāapspriež līgums, es pat to līgumu izlasīt normāli nevaru, nu, ties visi svešvārdi, teikumu uzbūves, nu, kur nu vēl strateģiski domāt, kā mans, teiksim, tas produkts un tas patents, kas viņu aizsargā, kā vispār es varu sacensties ar tādu milzi. Un tad saprot, ka, nu, viss tev gribas tādu, viss, šis ir tas, šī ir robeža, kad ar uzņēmēju darbību nodarboties nevar, ja? It kā, tāpat laikā, nē, viss. Es tā padomēju par savu pašu pamatu, kas man vienmēr ir tā, bērni būs pāduši, tas būs, nu, arī viss izgāzīsies, un tad tu saliec tos pamatus, nē, davai maucam, redzēsim, tas ir piedzīvojums, es to gribu, es to darīšu, un tā tālāk. Noslēdzam līgumu, un tad, ko es daru? Paralēli mēs strādājam ar vēl vienu korporāciju. Es to līgumu nesot uz pastu, sajaucu ar viņu konkurējušo, netīšām sajaucu. Pēc divām nedēļām man zvana no šīs korporācijas, viens no vadītājiem, un zvana un saka, Solvita, viņš tā uzrunā, Solvita, mums ir problēma. Un tad, un tajā brīdī, viņš saka, Solvita, mums ir problēma, un man jau liekas, visi sēžu aiz restēm, jā, jo, nu, tas ir tā kā konfidencialitātes līgums. Man, viņš saka, mums bija ārkārtas sapulce, ja jūs varētu iedomāties, ko nozīmē ārkārtas sapulce korporācijā, viņiem bija jāizsauc no Indijas, no Amerikas, no Eiropas, jāsanāk kopā vienā laikā un jāapspriež, ko darīt situācijā. Viņš saka, mēs saņēmām mūsu konkurentu konfidencialitātes līgumu. Kur ir mūsējais? Un es tā, kur ir jūsējais? Nezinu, varbūt aizsūtīts viņiem. Nu, tad saprotējā, nu, pa, tu ne... Un tad es tā domāju, viss tulīt būs. Tāds pants, šāds pants. Viņš saka, Solvita. Cilvēciskais faktors notiek arī korporācijās. Viņš saka, mierīgi, risināsim. Un tas man bija tāds tā kā pirmo reizi es sapratu, ka tas nav kaut kāds milzīgs korporācijas. Nu, tas kaut kāds, nu, kaut kāds svešais tur kosmosā, bet tas ir cilvēks man pretī. Un tā bija arī pirmā reize, kad es tā sajūtu, nu, to cilvēciskumu no korporācijas. Protams, tas viss atrasinājās ļoti vienkārši tā, ka to otru viņu līgumus nekur nebija aizsūtījis. Viņš bija tā kā ielikts klāt, un tas rezultējās ar to, ka
korporācija visu testēšanu, visus darbus izdarīja trīsreiz ātrāk nekā plānots, lai viņi būtu ātrāk nekā viņu konkurenti. Tas bija tā kā čeka priekš manī, un šo te schēmu es izmantoju vēlreiz, tā kā man vajadzēja distribūtors izvēlēties. Netīšām CC pievienoju tur, nu, un tas nostrādāja. Tā kā tagad varbūt nedriet vienmēr, bet padomājiet, ja? Nu jā, un tad tas cilvēciskums, kas nonāca, un tad es sapratu, ka darbā ar klientiem, un tas, kas man palīdz domāt un kā es viņus redzu, tā ir empātija. Un tas, teiksim, arī divi tādi ļoti nopietni fakti par empātiju. Pasaules ekonomikas fórums, empātija un saistītās lietas liekā tādu prasmi, ko nevarēs robota aizstāt. Empātija paliks uz šīs planētas mūsu cilvēcē. Un vēl viens fakts par empātiju. Ar empātiju nepiedzimst. Empātija ir jātrenē. Bērniem viņi ir jātrenē. Mums viņi ir jātrenē. Līdz ar to tā ir prasme, kas nav tā, man viņus vienkārši nav, es nevaru, bet viņi var uztrenēt. Un tas arī, empātija, tā ir lieta, kas arī ļauj to pirmo punktu, tā, kad tev saka, tev jāpazīst savus klients, jāzina, ko viņš ēd. Jāzina, ko viņš grib, jāmāk viņam uzdot pareizie jautājumi, jāmāk tālāk sarunas vest līdz kaut kādam rezultātam. Empātija ir tā, es viņu, tas ir tas mans atbruņojušies veids, ok, empātiski. Un tas saprot, ka tai sarunai, ja tu esi empātisks ar kādu cilvēku, tev tā saruna pavisam savādāk nekā tu ķeksīši pēc runā ar kādu cilvēku. Tu viņā pirmkārt aktīvi klausies, tu viņam var uzdot jautājumus, kas ir, tiešām tādi, kāpēc tu ar manīm strādā, kāpēc tev tas ir svarīgi. Tu iejūties viņa kurpēs, kā teikt, tu vari ielīst viņa kurpēs, tu vari saprast vairāk lietas. Un tā, kad tu sevi atbruņo, nu, vismaz man tās, tas strādā, ka tu sevi tādā mērā atbruņo, tu pat esi spējīgs runāt ar pētniecības teiksim, pārstāvu korporācijā, kurš tajā dienā ir piecēlies ar jau sliktu garastāvokli. Viņam besi ārā, ka viņam priekšnieks ir līdzis ar tevi strādāt, un viņam jāveic tie testi, un viņam ir pilnīgi vienalga, kāds būs rezultāts. Pretī esmu es, kurai ir svarīgs, lai ir tas rezultāts, un tepat laikā, esot empātiskai, nav tā, ka, nu, pieņemsim, mums tur reizēm puiši saka, ja es būtu tavā vietā, mēs visi būtu pateikuši. Un ar to arī mūsu lieta beigtos. Tā kā manā industrijā, kur mēs esam, es varbūt iedošu tādu, viņa ir ļoti konservatīva, viņā procesi ir ļoti, ļoti ilgi, un ar klientu tev tas darbs ir ilgs kopā, nu, teiksim, kamēr mēs testējam un nonākam līdz rezultātam, tas ir ilgs vidēji mums testēšana un līdz kaut kādai lēmumu pieņemšanai mums ir no pusotra gada līdz trīs gadiem. Tas ir ļoti ilgs periods. Un, teiksim, sačakarēt attiecības varētu ļoti ātri, jo zinātnieku grupas, viņi arī ir cilvēki, viņiem ir dažādas, viņiem ir emocijas, lai gan tā kā it kā saka, ka vīriešiem nav emociju, bet, nu, mūsdien pasaulē jau iet uz to pusi. Kad mēs atzīstam, ka tomēr ir. Nu tā, tā kā tā ir empātija. Un līdz ar to tā saruna, viņa arī tādā veidā tu iepazīst, un tā saruna jau veidojās daudz cilvēciskāk, un viņa atbilst tiem standartiem, ko mums teorētiski arī māca, kad ir, kas ir pareizie jautājumi, kā saprast vispār, kurš ir tavs klients, kam tas produkts vispār būs vajadzīgs, un kā tur izzinās tās viņa problēmas un izzinās vairāk, tieši precīzi, kur iederās tavs produkts. Un, jā, un attiecīgi, tad, kā mēs esam ar šiem izzinājuši savu klientu, un tas vislabākais, ka mēs arī viņu dabūnam sarunu, tad ir nākamais posms, kā man ar to klientu strādāt. Tā kā es teicu, mums tas vēl iedošu tādu, tā kā, vidējais termiņš, kad jauns materiāls, nu, teiksim, tā kā mēs, kur esam industrijā, statistiski rāda, ka viņa cikls līdz tirgum ir 14 gadi.
Tas ir vidējais, tas nav garākais, tas ir vidējais laiks. Man tas bija šoks, ka es to uzzināju, jo es tā kā, zin kā, mēs dibinājām startupu, piesaistījām investīciju, aizbraucām Silīciju ielai, bijām akcelerācijām, viņi mums saka, nē, tas ir ilgi, mēs sakam, nē, mums ir komanda, mums ir ambīcijas, mēs to izdarīsim 3 gados vai vismaz 5. Un tur no tās korporācijas, tie, nu, tie, kas jau tā kā man ir iepazinuši, viņi jau tā, tad tu sāc tā ievērot lietas, ka viņi tur pēc gada tā, Solvit, jūs vēl esat dzīvi. Pēc 2 gadiem. Tu tāda nogura, mums vēlkam nauda vajag, ja es saku, jā, pēc 3 gadiem, jūs esat dabūjuši naudu, tu tāda labāk izskaties tā. Nu, un tādas iet uz priekšu, un jā, tajā industrijā tā ir. Nu jā, un tas, ko es gribēju teikt, ka lai, un tā kā es arī vēl tas konteksts par to, ka tas testēšana ir tik ilga, un varat iedomāties situāciju, kas mums arī ir notikusi, kur mēs esam nofēlojuši, mēs sākām ar korporāciju testus. Nu tā kā, nu tu to klientu pat īsti nesaproti, kāpēc viņi paņem tavu produktu, un tu nenostrādā visu šīs lietas sagatavošanās, neiepazīst, neuzdod jautājumus, kāpēc un tā. Viņi sāk testēšanu. Un, ja man paprast tagad, es pat nezinu, kam viņi to testē, kāpēc viņiem to vajag. Un tad ir tie jautājumi, vai viņi testē vienkārši tāpēc, ka viņi pēta tirgu, vai viņi tiešām grib kaut kur viņu pēc tam ielikt, vai viņi meklē tevi ar tevi kaut kādu partnerību, tu nevar atbildēt. Viņi uztais testus, atsūta tev rezultāts, tu skaties, tu nevar saprast vispār, kāpēc tā testa metoda lietota, kāpēc vispār tādas dozācijas paņemt. Īsāk sakot, testi ir izgāzušies. Tad no korporācijas viņi saka, nu jā, bet mēs varam vēl kaut ko patestēt. Es saku, labi, testēt vēl. Nākamais reports ir tieši tāds pats. Un iet nevis nedēļas vai mēneši, bet tie gadi, kas iet. Un mums, kā uzņēmam, šāda kļūda ir nenormāli sāpīga. Tāpēc, ka mēs arī esam jauni uzņēmums, mums ir jāpārliecina investori, kas it kā dod risku uzņēmam naudu, tāpat laikā viņi nav gatavi to naudu, nu tā kā, nu ka viņi ieinvestē, nu ka viņi aizmirst pa viņu. Nav tādi investori dzimuši pasaulē. Viņi ir apmēram tādi, kas vakarā pēc 3 mēnešiem, nu, kad man būs atpakaļ nauda? Saka, nu tā kā risku, nu mēs vienošanās un tā, bet nu tā situācija ir tāda. Tev jāpārliecina, jādabū investori, kas ir gatavi gaidīt to lielo dzīves ciklu, un šāda kļūda maksā nenormāli dārgi un sāpīgi. Līdz ar to, tas, ko mēs esam iemācījušies komunikācijā ar klientiem, ir mazi solīši, kā mēs varam šo sadarbību padarīt rezultatīvāku. Un mēs jau sarunā, tad, kad mēs viņus arī iepazīstam, mēs nodarbojamies pēc tam ar ekspektāciju menedžmentu. Tas ir, viņi noteikti sagaida no mums, un attiecīgi mēs nedrīkstam solīt vairāk, nekā mēs varam izdarīt. Mums vienmēr ir jāsola mazāk, bet mums ir jāizdara vairāk, nekā mēs esam solījuši. Un tā ir tāds, jo, zin kā, ja skatās uz mūsdienu jaunu uzņēmumiem, tur, kur ir aplikācijas vairāk vai, teiksim, tās tehnoloģijas, tur ir tā, ka, nu, lai tu vispār pārdod, dabūt investori, tev ir jāsola, nu, kosmos vienmēr, ka tava investīcija rezultēsies ar 30-100-kārtīgu atdevi. Tā solīšana, viņa ir kultūra, un ir tā, ka mēs arī runājam ar investoriem, mēs sakam, jā, mums uz faktiem balstīt, izskatās tādu, viņi saka, bet tas ir tik negaršīgi, tas nav galīgi, nu, tas nav galīgi seksīgi, un tā, jums ir jāsola vairāk, es saku, bet nu, mēs nevaram solīt vairāk, jo mūsu uzņēmums ir balstīts vērtībās, kas ir caurspīdība un atsakojamība. Un līdz ar to tas ir tāds, nu jā, un tad par to solīšanu. Viņiem tu soli ekspektācijas, bet tāpat laikā, lai veidotu viņiem tās ekspektācijas, ko viņi vispār no teviem var sagaidīt, tev ir jārunā par riskiem. Un tas ir veids, kādā veidā tu atkal to partneri savu un klientu atbruņo. Tu viņam iedod, pasaka, jā, jūs varat ņemt, testēt manu materiālu, bet ja jūs lietosiet viņu sistēmā, kur ir iekšā alkohols, viņš var degradēt materiālu. Tad vēl ir tāda lieta kā anjona aktīvās vielas, kas teorētiski, praktiski nav neviens reports, bet teorētiski tas var ietekmēt.
Tad ir nākamā lieta, un tad ir sākumā, tad, pirms mēs to sākām darīt, man liekas, ka tu dosi risks viens, risks divi, risks trīs, tad cilvēks teiks, nē, pārāk sarežģīti, man tas neinteresē. Īstenībā tas iedod tādu, kā viņš sāk uzticēties tev. Viņš saka, risks, ok, ņemšu vērā, bet mēs jau varam izdarīt tā, ka mēs izņemam ārā to alkoholu, un tu liekas, kā, viņš normāli tevīm komunicē, strādā un tā tālāk. Un tad, kad tu solot mazāk, izdari vairāk un pārsniedz viņa ekspektācijas, tad viņš jau tas klients kļūst par tādu karstu klientu, ja? Nu jā, un tad tie ir tie pakāpes, kā mēs arī to veidojam. Es varu iedot, kā mūsu, manā krāsu industrijā, man ar klientiem, tas izskatās. Man ir produkts, kas ir jāieliek viņu krāsās un jāveic testēšanu. Tad, lai mēs to izdarītu un vispār saprastu, vai mēs ar to klientu sāksim strādāt, mēs sākumā ar klientu veicam šo izpēti un tādu mazu interviju. Mēs izdalām visus riskus. Tad mums ir saruna ar klientu, kur mēs šos riskus izrunājam. Un ja tad vēl klients izprotot, saprotot, viņš saka, jā, tad mums jau ir nākamais, atkal nākamās ekspektācijas. Mēs definējam, kas klientu uztverē, testējot mūsu materiālu, būs pozitīvais rezultāts. Ko viņš redz kā, nu, ka tas būs veiksmīgs. Viņš pasaka tur, nu, teiksim, noturība paildzināsies pa 2 gadiem. Mēs to ieliekam. Un tad mēs uzreiz paprastam, a, kas būs pēc tam klientu, ar klientu? Kādu tā kā apliecinājumu viņš var iedot, kā viņš tālāk ar mums strādās. Un ja viņš var to iedot, tad mēs sākam šo darbu ar klientiem precīzi veidojot šo kā tādu projektu, un ejot tiem solīšiem cauri, jo, kā es teicu, tie tās kļūdas un viss bija ļoti sāpīgas. Un tagad šis ir rezultējis ar to, ka mēs rezultatīvāk varam strādāt ar saviem klientiem. Es nesakoju laikam, cik man laiks vēl ir. Man vairs nav. Ok. Jā, tātad vadam ekspektācijas. Un tagad pie tās tēmas ar klientu klientiem. Tā kā mani klienti krāsu ražotāji, kur ražo krāsas jums. Tagad ir sācies darbs, kā mēs nolēmām sākt izglītot arī cilvēkus, kas mums ir apkārt. Jo viņi ir mūsu klientu klienti, un ja viņi tādā veidā mēs varam radīt pieprasījumu. Kāpēc mēs to sākām darīt? Vai vispār domājām par to darīt? Jo runājot ar korporācijām, viņi saka, ir divas problēmas. Ir tas, ka ir nākuši regulējums no Eiropas Savienības, ka tu nedrīkst vairs kaut kādas toksiskās vielas lietot. Viņas ir daļa aizliegtas, daļa tiek aizliegtas šogad. Un ir jāmainās visai industrijai. Kāpēc? Ļoti vienkārši. Tāpēc, ka astmas, alerģijas, reproduktīvās problēmas ir saistītas ar tām vielām, kuras šobrīd, teiksim, šajā telpā viņas atrodas gan grīdas pārklājumos, gan krāsās, gan audumos, viņas te ir. Jūs viņas elpojat. Un, piemēram, ja jūs izkrāsojat māju ar 100 litri, nu, teiksim, zāli, skolas ar 100 litriem krāsas, 5 kilogrāmi šo vielu nonāks bērnu plaušās, kas tur atrodas. Un tik vienkārši tā statistika arī ir. Industrijai ir jāmainās. Un tad mēs braucot tevreiz silīts ielējā pa kalniem, kad mēs bijām tādi ambiciozi un viss, mēs izdomājām, bāc, jā, mēs saprotam, ka mums kā piedeva iet strādāt ar krāsu klientiem nepietiek. Mums jāiet tālāk, jāizglīto tālāk cilvēki. Un tur atkal ir tieši tas pats empātija un ekspektācija vadība. Mēs uzrakstījām lielu Eiropas projektu, mēs viņu startēsim vasarā, kur šīm te aktivitātēm, lai izglītotu cilvēkus Eiropā par šīm tēmām, ka tomēr ir jādomā par ilgtspēju, ne tikai, lai tie ilgāk stāv materiāli, bet arī par veselīgumu, tāpēc kā ķīmijas aģentūra Eiropas saka, ka mēs nenomirsim no klimata pārmaiņām, bet gan no tā, ka pārstāsim vairoties dēļ šīm toksiskajām vielām. Un ka tev ir jāizglīto tie cilvēki, un līdz ar to mēs šobrīd esam uzrakstījuši vairāk kā 2 miljonu projektu, lai izglītotu cilvēkus un aktivizētu viņus uz šīm pārmaiņām. Tā kā vēlreiz atkārtošu empātija un ekspektācijas. Jā, un tā kā man laiks nav, mēs varam iet arī uz finišu. Šādi izskatās ikdiena man sapņu darbs. Man ir zinātnieki, man ir
mani biznesa partneri, kas nāk no uzņēmējdarbības vidas, tad, kad es viņus uzaicināju piedalīties uzņēmumā, viņi bija pieredzējušāki ar biznesa pieredzi un tā tālāk. Un tās pamatprasmes, teiksim, intuitīvi, kā mēs esam, kā es arī esmu nonākusi uz šo empātiju un ekspektāciju vadību, īstenībā man mājās ir 4 bērni, kas arī ikdienā izskatās tā divi vienā pusē, divi otrā pusē. Un tur arī ir empātija un jāvada visas ekspektācijas. Tā kā, nu, sievietēm tas ir vieglāk, vīriešiem tas ir jāmācās. Tā kā šobrīd arī tie, kas jau varās vaļā un iet uz, teiksim, uz tādu veidu empātijas prasmu attīstīšanu, saka, ka sievietēm vienmēr tas paliek vieglāk. O, tu zini vēl rīkus, kā tur darīt, kā labāk vīriešiem. Tas parasti ir tā, bāds dzīve kļūs sarežģītāk, jo tagad jāsāk domāt. Nu, par procesu sekām un dziļāk nekā, nu, tas bija kādreiz. Tā kā es jums novēlu visiem kļūt empātiskākiem un tomēr arī vadīt ne tikai citu ekspektācijas, bet arī savējās, kas ir ļoti svarīgi, lai būtu laimīgs. Jā. Nu, viss īsumā bija skaidrs, bet nu, kā vīrieti, man uzreiz ir divi jautājumi. Vieglāk runāt ir ar vīriešiem vai sievietēm? Man? Vidēji tā, nu, piemēram, tev. Man ir vieglāk runāt ar vīriešiem, ja pa darba lietām. Mhm. Okay. Viņa ātrāk lūst, es saprotu, ja? Manā industrijā noteikti jā, jo, zin kā, nevis viņi lūst, bet viņi tiek ātrāk atbruņot, jo parasti... Līdzīgi tas izklausās. Jā, jo vadošajās pozīcijās tu nesastāpsi ne sievietes, nu, tur nav parasti, viņiem parasti nav prasmi un, teiksim, jau, nu, tā kā stereotipu, kā jārunā vai kā tie, tas biznes jāved. Parasti viņi ir, man piemēram, ar investoriem arī bija tieši tas pats. Viņi teica, nu, šāda līmeņa sarunās, pirmo reizi mēs esam sievieti, mēs tagad nesaprotam, mēs nevaram likt tagad agresīvi, nu, bumbas uz galda. Mums tagad nav pieklājumi. Principā, tu viņus ieliec tā kā ārpus komforta zonā, nu, nabadziņus. Jā, un tagad mēs sakam, tagad mēs runāsim cilvēciski. Viņi zin, ko pa tevi runājas durvīm. Viņi saprot, ka tu esi tā kā speciāli iesūtīt, un es tevis noteikti sēžu kaut kāds onkuls. Viņi tā spriež noteikti. Tā arī noteikti dzīvē, kad tu aizbrauc uz investīciju fondu, viena pati atnāc, tad viņš tā sasveicinās, viņš tā sasveicinās, un tu viņš tā pabīdies, kur ir cilvēks. Ko, neatnāc? Jā, kas? Saslim vecais. Kur ir cilvēks? Un vēl tāds visu sieviešu vārdā jautājums. Kas ir jāvelk mugurā? Augstpapēdenis, neaugstpapēdenis, kaut kas ir jāredz, nav jāredz, kas jāpiesedz, nav, tur ir kaut kāda auskari, nav. Nu, tas ir būtiski, es atvainojos. Jā. Somiņi ir saskaņot, nav saskaņot ar kurpēm. Šis ir pārāk seksīgi priekš tās industrijas. Ko tu stāsti? Nopietni. Man ir es, tā kā es strādāju ikdienā, man ir jābūt aizpogātam līdz augšiņai. Tad es kļūstu par cilvēku. Tad pirtīs nekas vairs nenotiek. Kādreiz? Ne manā industrijā. Maina industrija. Paldies tev liels un nu, vērtīga pieredze. Un es ceru, ka arī tanī galā cilvēks sapratīs, ka spēks ir sievietēs un večiem jāstās televizors, tā kā tas ir Latvijā. Paldies. Jā.